Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila otrās vēstules korintiešiem, pirmās nodaļas, kur 7. Pantā tā mēs lasam. Mūsu cerība uz jums ir droša, jo mēs zinām, ka esat kopā ar mums gan ciešanās, gan iepriecinājumā. Visvarenais un mūžīgais Dievs, šajā vakarā mēs Tev īpaši pateicamies, ka mēs drīkstam piedzīvot šādas un līdzīgas lūkšanas, kā brīžus, kuros mēs dažādi cilvēki, Tevis radīti, Tavi bērni, satiekamies vienā kopīgā nodomā. Lūkt Tevi, sarunāties ar Tevi, piedzīvot Tavu klātbūtni. Mēs pateicamies, ka mēs šajā pasaulē neesam vieni. Ne tikai tādā ziņā, ka ir kādi cilvēki mums līdzās, bez kuriem mēs tīri fiziski un praktiski nevarētu iztikt. Bet mēs neesam vieni arī savā garīgajā ceļā. Arī Kristus aicināja nevis vienu, bet 12 tuvākos mācekļus. Un bez 12 vēl daudzus citus, kas gāja viņam līdzi, kas mācījās, kas klausījās, kas visi kopā varēja piedzīvot gan viņa klātbūtni, gan tava gara izliešanos. Mēs pateicamies, jo tas dod mums iespēju doties cauri šai dzīvei tā, kā reizēm karavāna dodas cauri tuksnesim. Karavāna var izdzīvot tieši tāpēc, ka tuksnesis, kas cilvēku citādi iznīcinātu un nomāktu, mums uzbrūk, bet uzbrūk dažādos brīžos. Tad, kad vienam ir grūti, tad kādam citam vēl ir spēks. Un tad, kad tas, kam ir bijis spēks, pagurst, kāds cits pa to brīdi jau ir atžirdis un atkal var parādīt īsto virzienu un palīdzēt. Un tā kopīgi cilvēki tiek pāri tam, kas vienatnē būtu nepārvarams. Tāpat tas ir ar mūsu dzīvi, tāpat tas ir ar mūsu garīgo ceļu, kungs. Ja mēs šajā pasaulē būtu vieni un nebūtu kāda, kas mūs pamudinātu, kāda, kas mūs atbalstītu, kāda, kas par mums aizlūgtu, mēs droši vien agri vai vēlu pagurtu un mums liktos, ka ceļš ir pārāk garš un mums katram tajā pienāk brīži, kad neko vairs negribās, kad neko vairs nevar saprast un liekas, ka viss ir bijis veltīgi. Un tādos brīžos vienīgais, ko mēs varam, ir ļaut, lai tie pārējie mūs nes. Nes ne jau fiziski, bet tieši caur savu labvēlību, caur aizlūkšanu, caur atbalstu, caur to, ka mūsu ticība tiek stiprināta, ka kāds var padalīties ar to, kas viņa dzīvē ir noticis. Un tādā veidā mēs varam izturēt to pašu tumšāko nakti, to tumšāko stundu šajā naktī. Un tad piedzīvot, ka mēs pamazām atkal atgūstam spēkus. Un tad mēs varam palīdzēt kādam citam. Tā jau katrā dienā tas ir. Mēs sanākam kopā šajā lūkšanā, un kādam šī ir bijusi laba diena, pilna ar spēku, ar ticību, ar enerģiju, un mēs varam no sirds lūgt par to, kungs, lai tu svētī ikvienu cilvēku mums līdzās. Bet kādam varbūt šī ir bijusi ļoti grūta diena, kādam šī ir bijusi sliktu ziņu diena, kādam tā ir bijusi fiziski vai citādi sāpīga, sarežģīta diena. Tā vien liekas, ka vispār vairs nezinām, ko lūgt un kā, un nekam nav spēka. Un tad vienīgais, ko mēs varam darīt, ir būt kopā ar tiem pārējiem un ļaut, lai tavs gars caur viņiem darbojas, lai tas mūs atkal paceļ, lai tas mūs dziedina, tad, kad mēs paši vairs neko nespējam. Māca mums, kungs, šo gudrību, ka tad, kad mums ir spēks, mums ir tas jāiegūd un mums tas ir jāpielieto tam, lai mēs radītu šādu iespēju. Iespēju tad, kad mums būs grūti, smelties spēku. Caur to, ka mēs esam iedibinājuši kādas tradīcijas un paņēmienus, laikus, kad mēs tevi lūdzam, varbūt vietu, kur mēs to daram. Un izbeidzot, ka mēs esam, jā, veidojuši arī saiknes ar citiem. Kādu kopību, kurā mēs kopīgi tevi lūdzam, kurā šis ikdienišķais ritms mūs var uzturēt un veidot. Un palīdz, kungs, mums saprast, ka tieši tāds ir mūsu uzdevums. Reizēm ņemt, un reizēm dot, reizēm vienkārši ļaut,
lai lūkšana notiek, lai tā mūs nes. Un reizēm no visas sirds tajā būt iekšā, ja vien mums ir spēka. Un, kungs, tieši tādā veidā tu pie mums darbojies, un tieši tādā veidā tu mums rādi, ka tava valstība ir mīlestības un attiecību valstība. Mēs tev tāpēc pateicamies, kungs, arī par šo vakaru, par ikvienu iespēju, kad mēs varam tā kopīgi tevi lūgt. Un arī kopīgi liekam tavās rokās viens otru, lūdzamies par mūsu katra dzīvi, lūdzamies viens par otru vajadzībām, par mūsu visu mīļajiem un tuvajiem cilvēkiem, par tiem, kas jau pie tevis un par tiem, kas ir mums līdzās. Lūdzam par mūsu zemi un tautu un par šo pasauli. Kungs, mēs apzināmies, ka šī pasaule ir liels izaicinājums katram un ikvienam, bet tu esi devis mums tavu klātbūtni, un tu esi devis mums tos, ar kuriem kopā šo tavu klātbūtni varam piedzīvot. Lai tas mūs mierin un stiprina arī šajā naktī, dod mums spēku tavā klātbūtnē atpūsties un tad atkal celties un dzīvot, tā kā tu to esi paredzējis. Bet pāri visām lietām, kungs, mēs ieliekam visas savas vajadzības tajos vārdos, kurus Kristus pats mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieveda mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.